Sākoties siltiem laikam, Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcā teju ikdien nonāk kāds cilvēks, kurš ciets negadījumā ar elektrisko skrējriteni. Traumas parasti ir ļoti smagas un varētu teikt, ka paveicas tiem, kas tiek cauri tikai ar laustām rokām vai kājām. Pārējiem, diemžēl, ir smagi žokļa un galvaskausa bojājumi arī. Jā, smago traumu skaitu varētu samazināt, ja elektrisko skrējriteņu vadītāji valkātu ķiveres un visas attieksmes dalībnieki cits pret citu izturētos ar cieņu. Ulds Birziņš pastāstīs vairāk. Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas radioloģe Ailete Žvīgura rāda, kāda nepilngadīga pacienta gūtās traumas, kas gūtas pārvietojoties ar elektrisko skrējriteni. Pēc negadījuma pacients nonācis komā. Mēs redzam pacientam 3D attēlu, ja, ar bojājumu, šo te galvaskausa bojājumu, ar šķembainu lūzumu, ar pārmaiņām, ja, galvaskausa kaulos. Šis ir mums deniņu kaula lūzums, ir arī piramīdas priekšējās daļas lūzums, ir acs ārējās sienas lūzums, ja, augžokļu lūzums. Atveseļošanās prognoze pēc šādām traumām ir slikta. Diemžēl šis nav vienīgais pacients tik smagā stāvoklī. Te jau ikdienas slimnīcā nonāk kāds cilvēks, kurš guvis traumas krītot no šī transporta līdzekļa. Šī transporta līdzekļa specifikas dēļ parasti visvairāk traumē seju, žokļus un arī galvu un galvas smadzenes. Līdz ar to invaliditātes un mirstības procents ir ļoti liels. Plus ir ne tikai viņi paši traumējas, bet mums ir vairāki gadījumi bijuši arī pēdējā laikā, kad sākusies ir sezona, ka skūterists uzbrauc virsū gājējiem un gados veci pacienti, kuri ar grūtībām pārvietojas un nespēj zibenīgi norēģēt uz notiekošo apkārt, īpaši, ja brauc pa gājēju ietvēm, diemžēl iestājas slimnīcā ar smagām traumām. Ikdienā redzot to, kādā stāvoklī pacienti nonāk slimnīcā, ārsti lūdz pievērst lielāku uzmanību drošības jautājumiem. Mēs uzskatām, ka ir jābūt stingrākiem ierobežojumiem, jo tā braukšanas kultūra, diemžēl, nu, rezultējās ar to, ka traumēto pacientu skaits ir pieaudzis. Katru dienu praktiski ir kāds ar skūteru traumu paveicās tiem, kuri krītot, teiksim, salauž ekstremitātes, tas ir tādas, nu, vieglākas traumas. Tie pacienti, kuri smagā stāvoklī, nu, atsevišķos gadījumos, viņi kļūst finālā par orgānu donoru. Labākā gadījumā tie ir jauni cilvēki iepriekš veseli, bet galvas smadzenes pēc šīm te traumām, nu, neatjaunojās. Latvijā šobrīd nav plānots aizliegt pārvietoties ar elektriskiem skrējriteņiem. Tos ir iespējams gan iegādāties, gan nomāt. Ceļu satiksmes drošības direkcijā stāsta, kā skrējriteņu vadītājiem parūpēties par savu drošību. Ar elektroskrējriteni drīkst pārvietoties vecumā no 14 gadu vecuma. Pārvietošanās ātrums ar elektroskrējriteni nedrīkst būt lielāks pa 25 km stundā. Ļoti ieteicams ir lietot aizsarga ķiveri, kas pasargās galvu no traumām, ja gadījumā nāksies krist. Tāpat nevajadzētu aizmirst, ka pārvietojoties pa ietvi, gājēji negaida, ka no aizmugures vai sāniem lielā ātrumā kāds var braukt garām. Gājējs var pēkšņi mainīt pārvietošanās virzienu, priekšā var izkriet mazs bērns vai suns. Pa ietvēm jābrauc lēnām, jo sadursme var izrādīties letāla, vai ar paliekošām sakām uz visu mūžu gan skrējriteņu vadītājam, gan gājējam. Par sadursmi ar auto nemaz nerunāsim. Nevien ietaupītā minūte vai cents nav tā vērts. Ulds Birziņš, Ziguri Ceicēns, Latvijas televīzija.